Ar ko tu nodarbojies ikdienā? Es rakstu ļoti ekskluzīvas dziesmas. Jā, un es rakstu vārdus un mūziku. Mm. Es uzskatu, ka man ir ļoti liela harizma. Esmu ekskluzīva un neatkartojama. Un man ir savs stils, savas ekskluzīvas dziesmas. Kas tavas dziesmas padara tik ekskluzīvas? Nu, es esmu ekskluzīva, vai ne? Jā, tieši. Un arī manas dziesmas ir ļoti... Oh, tu man varētu iemācīt uzrakstīt ekskluzīvu dziesmu. Tātad tev pavisam noteikti ir savs X faktors. Mhm. Mm-hmm. Mhm. Tu vispār zini, kas ir X faktors? Bet bez šīs te ekskluzivitātes, ar ko tu nodarbojies vēl? Teiksim, ir kāda hobija? Iet uz ekskluzīviem, teiksim, restorāniem vai sēdēt ekskluzīvās luksus automašīnās? Vai ir vēl kaut kas ekskluzīvs tavā dienas kārtībā? Nu, es esmu ļoti ekskluzīva, neatkartojama, un man ir harizma. Priekš dienā kā tas ir ļoti svarīgi, vai ne? Jā, nē, tas ir. Protams. Nu, es esmu ekskluzīva un neatkartojama, un nu, tāpēc es esmu tāda, un nu, es esmu vienīga tāda, kā esmu, un nu, man... Man ir ļoti liela harizma. Man ir savas dziesmas. Nu, tā.